Re, viss ēters ir te! Augusta pēdējā svētdienā mākslas centra Zuzeuma telpās izskanēja atšķirīgas skaņu kompozīcijas. Tomēr tā bija vienojošs motīvs. Tie bija Baltijas komponistu darbi. Sinfonija Eteva Rīga mūziķi aplūkoja, piemēram, Arvo Pērta, Pētera Plakida un Viņa Šmīdberga kompozīcijas. Noslēguma koncertu programma pierāda to, ka ir tik daudz skaistas mūzikas, kas ir Baltijas valstu komponistiem, un kura noteikti ir jāspēlē vēl un ir jāturpina meklēt. Paralēli muzikālajai pieredzei koncerta laikā tika veidot saikne ar apkārt redzamajiem vizuālajiem objektiem. Šoreiz izstāžu zālē apkopoti Baltijas kolekcionāru darbi. Tās ir piemēram gleznas, fotogrāfijas un instalācijas. Man liekas, ka vizuālā māksla, mūzika, tur ir ārkārtīgi daudz kopīga. Protams, šeit ir mākslinieks strādājis, viņš ir nonācis pie tā rezultāta, kur viņš nevar mainīt. Mūsu māksla ir tāda diezgan netverama. Mēs šajā vienā vakarā to izpildam, tas aiziet kaut kur nebūtībā. Bet tajā visā tomēr ir tas kopīgais, tas radīšanas brīdis. Ja runa ir par stāstu stāstīšanu, jo visas mākslas stāst arī stāsts, var redzēt gan ainaviskas līdzības, gan to, cik lielā mērā stāstā realitāte tiek stilizēta. Un to var meklēt gan modernajā mūzikā, kas strādā ar ļoti interesantiem skaņas veidošanas paņēmieniem, gan laikmatīgajā mākslā, kas strādā ar interesantiem tēlu veidošanas paņēmieniem. Šāda tipa mūzika man atgādina filmas, kad brīžas, kad kaut kas notiek, un tad ir tas starp iespējas un tamlīdzīgi, bet tā brīvā šādā formā klausīties, tā tas nebija sanācis. Tas bija tāds neparasts ceļojums. Neparasts ceļojums laikā, telpā, tādās nedaudz citās matērijās, tādās citādāks. Pasakains, fantastisks ceļojums. Koncertā izskanēja arī Marinas Gribčikas kompozīcija. Viena no idejām, ko komponists tajā vēlējās attēlot, kā no nekā pēkšņi parādās mūsu pasaule. Man gribēs uzrakstīt tā, ka bezsvara daļiņam, jā, tas aiziet līdz cilvēku balsim, jo cilvēku balss tas ir dzīvība. Mūziķi norāda, ka vasaras koncertu cikls ir kā iespēja iedvesmoties ne tikai apmeklētājiem, bet arī pašiem mūziķiem. Katram ir kāds skaņdarbs, kuru kādreiz ļoti gribētos atskaņot, un varbūt kāds jauns atklājums, ar ko gribētos padalīties ar klausītājiem. Tas būtu tas mērķis, kuru varbūt mēs cenšamies piepildīt. Augusta vakara kameramūzikā ieklausījās un zvejniec Rēvo Freimanis, Latvijas televīzija.